Tā, nu, zilišs 5. Tā, bišķi tālāk, aiziesim bišķi tālāk. Un šis gabals 45 saķeki. 50 centi. 50, nu, centi kilogramā. Nu, pa tādu lētu cenu var pirkt. Tā, mēs tagad uziesim drāti. Betāla drāti. Es iziešu to cauri, lai viņš tāds plakšņēns kreņos ir. Nu, kāda bija lētākais bīt? Es negribu neko. Bija lētākais bīt, peķis bija tāds pa kaut kādie. Nesmirt tā, jo nav vecs, nekas nav. Mēs tā izdrusim cauri. Tā, tā lai kārtīgi turās. Gadījumā pēc, lai sasiet gaļo. Sasījām, vismaz šo speķi jāsien. Parasti jau var neko nesēt, bet nu, tā zīlītes noēja to speķi tā, ka tur maz neliekas. Ok. Ok, šitā mēs pieliekam. Un šitāds speķis būs šitā, karāsies. Tāds speķi gabals. Nu tāds liels speķi gabals, īsti, bet tas ir ļoti liels speķi gabals. Tā. Ok, saspiežam tos drāti. Tā, lai maz neliekās. Ok, šitā. Teņi lidos. Pici. Es varu kaķu salīdzināt, cik tas speķi gabals liels ir. Pici. Nu, ir ēdams. Nu, pici. Ik, vai. Nu, baidīt jau. Viņš ir kudīsies, tad būs baigi labais speķis vienkārši. Nē, negribu. Viņam speķis nepatīk. Labi, ejam filmēt ārā. Tā, kaķis un galva pēda. Un te zivs ir. Reņģīts ir. Priekš sevi un priekš kaķim galvas man pareiz. Tā. Ejam sētā. Izlīt speķi. Tā, tik gaišs viss te tāds ir. Bagājuši gadu. Man bija tajā alicī. Tur projām alicis ir. Tajā alicī bija izlīts. Pēc. Es domāju, ka šogad es izlikšu šai patās. Nā, un davai, pieliksim tie kaut kur tā, lai laukumu redzētu. Pastīsimies, idēlās putniņi tie ir. Putniņi jau man kas skatās, jau kad es nesu. Kamerā, tos pieķi gabal. Nu, tā, bitru nosklāta. Tāds tā. Nu, gaidām zīlītes, ko. Es domāju, ka nē, tik ātri jau nebūs. Bet, nu. Nē, zīlītes jau pretēja kaut kā salidojuši. Viens dietas speķi gabals nebūs. Labi, pagaidīšu. Izlaiksim bišķi ārā. Nu, speķīts ir ēdams, sākam. Tomēr. Viena zīlīte, divas. Es vienkārši viņi pagājuši jau kāds, nu, daudz, ļoti daudz. Stundas. Ne, nu, divas stundas pagājuši. Es pirmo zīlītes ierauci, ka divas zīlītes pilotoja klāt. Izpēc lidojumā. Nākamā jāparādās. Nākamā paēda, nākamā tūdums. Nu, tas tā kā tāda, uz, tā kā, apmēram, tā kā galdu. Mums pie speķi nav jāatrās. Thank you.
advogado, bocazilli. Pasēties, pastīšos. Mēs tā mēs gaidām. Nav, vēl nav neviena atlidojas. Nu, divas zīlītes ir pēdušas. Tev kā tikai ļoti daudz zīlītes lido. Ļoti daudz zīlītes lido. Bet viņiem šitam pulkam lido visu laiku garām. Ņemsim, jā, iepilīt. Pudiņi tur. Stūri. Kā šo redzētu. Pienas ar putniņiem. Tur zirbuļi noteikti lielākā daļa. Mēs pasmies, kas vēl tur ir. Nav nekas. Varbūt kājas arī atlidos. Pēc šī speķa. Es tādu pēc filmēšanas vienkārši. Bet vēl pēc speķi. Tur jūs skurstiņi redzētu kā eja bakā. Bet nu... Ir tā kā, jā, tā ir kā. Nezinu, kāpēc viņa tā rakursā igāja. Ā, viņi ir, jā, viņi tur sēž uz jumta, uz skursteņa. Nu ko, katru tā arī bija pēdējā dzīve. Visā dzīvītas visu laiku staigā. Tā jau nav, ka viņas visu laiku kaut kur ņemās, gudarās. Es neredzu, ka viņa palika. Labi. Laikam šodien neviena vairs nebūs. Ar to beigsim. Tomēr viena atvēlināmās trešā zīlītes. Un aizbūk. Vēl baidās tās zīlītes. Ā, ceptā zīlīte pildoja. Vai izpēc glidojums. Sēžu gaidu, ko viņi dar, kā viņi ēdīs. Uzliec, visu peķi uzliec, uzliec, nē, nevēlēc to spēķi vienu. Visas grib aizstiepties. Jā, nē, nāks virsū, nu, ej, lido virsū. Viņas magas pārsteigts vienkārši ir. Speķis izlikts ir. Mēs pārējā izlikts. Vēkā tās vietas pa zēm. Tā jau nav. Tad divas izlikts. Tad bija klāt. Jā, šitā jau piektā.
Nu ți-a atâta. Skrajste. Abo ti opiekta. Nu ēdīsim veselu cūku. Nu, baigi ēdis parību. Bet neviena vēl zirīte nav uzrāpojusi uz tās pašas pieķi. Viņas ir uz tā bakam tās zērta uzlaižās, aizkacē. Un tad bija viss. Labi, pietiks arī. Vispār ne, vēl, jo, nāk daudz zirītes nāk. Pilns zirītie tikai. Tur būs viena paēda. Nākamā nāks, klajā viņi viss ir. Atrad, beidz ugot ieraucīja zīlītes, kas peķi ieraucīja. O, sildoja savu virbuļu, sildoja. Pits arī nāk, manējais kaķis. Pici. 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 Neķert zīlītes tikai labi. Vārnes, ka... Nebūt, protams, ka būs kraukļi, būs arī tiesaldos un tās zilītes eļas uz pļām. Bet, nu, zvirbuļi arī parādās. Spiķgabals viss tās... Nē, tu zini, tas sargā to? Viņi sargā speķi, super. Zīlīti sargā speķi. Viņi šivusi bija. Pits tad izraudzīs to speķi, to zīlīti izraudzīs. Pits aizgāja gaņēt kaķus. Putniņus aizgāja gaņēt. Viņš pa maiti ir, tas kaķis. Neļaus putniņiem ēst speķi. Nu labi, vismaz viņš varētu tos kraukļus aizbaidīt. Putniņi jau tur daudz ir tagad. Tie zaros. Putniņi daudz. Viņi visi tagad zina, kur ir speķis. Viņi visi nakt noēdīs to speķi. Te jau mēs redzēsim. Redz kāds koks ar putniņiem skaisti. Super. Pici! Pici! Nāc šup! Tā kā zilītes atpušā nav. Nē, viņš nenāks. Viņš iestur tos putiņus vaktēt. Es varu mierīgi, ka putiņi var ēst to spēt. Nu jā. Piks tās. Es parādīšu, kā viņš sēž. Vaktē. Tā viņš sēž tagad. Vaktēs tos putiņus.
Nē, viņš varētu baidīt tos lielos skrogļus, viņš gan varētu baidīt. Maziem putiņiem. Putiņi tiks, ir, viņi tikai tagad būtu sastīguši viss. Nekustāt, ātrāk sāk kustēties. Gaķis uz sēdēja, tad putiņi visi tikai nekustīgi sēdēja. Bet baigi ātri piefiksēja. Bet tu gaidi ne 15 minūtes, kad visi putiņi zin, kur speķis. Visi, pilnīgi visi. Neviens vairs nenodot kārt. Visi pie tā, te kukā sēž. Pici? Nāc, nāc. Pici, nāc. Nāc, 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 lepi. Pici, pici, nāc, lepi. Nāc, jā. Jā, nāc, lepi. Varētu pamurāt fonā. Nekūt, nekūt. Viņš ir krāns to, kurš tas pats ir pils. Tu redzies, putiņus tajā. Anā. Kad es redzu putiņus? Tik redz. Kurš to. Un tā kaķis man klēj piesiež, viņš redz to ekrānu. Bet nevien neiet. Labi, aizskrīju. Labi. Putiņi visi sēž koku. Un visi gaida. Un nezinu, ko viņi gaida. Te ir 6 zilītes. Vispār 7. Kas sagāšu speķi. Vai man tā liekas, vai laikam tā būs. Es visi ļoti sparīgi meklēju speķi. Tagad, kad atrada, viņas to spēķi gabals sargā. Viss paēd. Un sēž tagad blakām spēķim. Nē, aizgūju laikam, bet nu, redzēs. Man liekas jocīgi. Labi. Šis ir, būs gaidām augsts dzīme.